Latvijas Nacionālais kultūras centrs uzņemas atbildību par domstarpībām, kas radās dziesmu svētku koru skatē, un atvainojas par notikušo gan koru skata žūrijai, gan Rīgas projektu korim un tā vadībai. Pēc centra direktora stāstītā tā bijusi komunikācijas kļūme, un ir skaidrs, ka koras ir pelnījis piedalīties svētkos. Bet vai tas piedalīsies koru karos? Turpina Vita Anstrate. Nesaskaņas par koru atlasi uz šogad gaidāmajiem dziesmu svētkiem un to notikumiem sākās nedēļas nogalē. Latvijas universitātes lielajā aulā uzstājās arī Rīgas projektu koris, kurš guva ļoti augstu žūrijas novērtējumu, taču tālāk uz koru kariem netika virzīts. Notikušo izvērtējis Latvijas Nacionālais kultūras centrs atvainojoties kā korim tā žūrijai. Pie vainas bijusi komunikācijas kļūda. Kas bija tā konkrētā kļūda? Tā ir komunikācija, lai visi skaidri saprastu, kādā veidā kas notiks, un arī koris, kas pats, kas tātad nonāca arī krustugunīs vai arī izraisīja šo skaļo jautājumu, bija saistīts ar to, ka viņi nebija ieguvuši to precīzo informāciju, un visi pārējie balstījās uz tā, ka visi visu saprot, zina. Un tad paražu tiesības ar juridiskajām tiesībām saplūst kopā un veido šādu dažādu iesaistīto pušu skatījumu. Šodien koru skašu žūrijas priekšsēdis Romāns Vanaks no intervijas panorāmai atteicās, kultūras centra atvainošanos saucot par formālu. Vai Rīgas projektu korim būs iespēja cīnīties par labākā titulu, tas paliek neskaidrs. Biļete uz dziesmu svētkiem kā to dalībniekiem gan ir nopelnīta. Ja ir bažas par to, ka Rīgas projektu koris nedrīkstētu piedalīties dziesmu svētkos, tas neatbilst patiesībai. Jo es saprotu, ka no malas skatoties tas var izskatīties ļoti dažādi, bet būt svētku dalībnieks šis koris ir tiesīgs. Viņi var būt svētku dalībnieki. To, vai Rīgas projektu koris cīnīsies koru karos žūrija visiem koriem atklās maijā, kad noslēgsies skates. Un tas nozīmē, ka domstarpības par to, ka koris konkursam iespējams nebūtu pieteicies vai tā formāts neatbilstu kādām tradīcijām, pašlaik novērsts. Mēs esam baigi pateicīgi par to, mēs esam pateicīgi par viņu ātro rīcību. Es ceru, ka mēs varam vismaz šajā situācijā paskaidrot vairāk par to, kas mēs esam un kā mēs strādājam. Un mums ir liela interese, lai nākotnē šis jautājums tika apspriests. Nu, kādi ir tie jaunie darbības formāti un kā viņi varētu tikt iekļauti dziesmu svētku kustībā. Dalība koru karos esot svarīga. Kora dalībniekiem pieņemot lēmumu, ka viņi vēlas piedalīties svētkos, nolemts arī, ka to darīs ar pilnu atdevi. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.